Re, viss ēters ir te! Un to, ka degvielas cenas sasniegušas līdz šim vēl nebijušas augstumas, apliecina arī statistiķi un Eiropas komisijas dati. Lūk, kā kopš 2005. Gada mainījušās 95. Benzīna un dīzeļa degvielas litra cena Latvijā. Tie ir dati līdz janvāra beigām, un tātad zilajā krāsā tā ir dīzeļa degvielas cenas pārmaiņas un violetajā krāsā 95. Markas benzīna. Un straujušs cenu kāpums jau 2008. Gada finanšu krīzes laikā, lūk šeit, kad dīzeļdegviela maksāja eiro 25 centus par litru, tūlīt pat gan arī sekoja kritums, jo īpaši benzīna cenai, kad benzīns tobrīd, ja atceramies, maksāja nedaudz virs 50 centīmiem, jeb šobrīd reķinot 76 centiem. Un tad dodoties tālāk, straujākais, augstākais cenu kāpums, kad benzīna litra cena pārkāpa psiholoģisko viena latas lieksni, jeb eiro un 42 centus, tas bija 2012. Gada pirmajā pusē, kā redzam, eiro 48 par vienu benzīna litru. Sakoja, vairāk krituma arī kāpumi, un tad redzam strauš kritums. 2020. Gada sākums, tas ir Covid pandēmijas sākuma laiks, kad, piemēram, dīzeļdegvielas litras maksāja 94 centus, benzīna litras tieši eiro. Un tad jau kāpums atkal janvāra beigās līdz šim augstākā cena benzīnam eiro 53 par vienu litru. Un kā šajās dienās varam redzēt, degvielas uzpildes stacijās kāpums tikai turpinās. Pēdējā laikā degvielas cenu kāpums ir... Tam ir vairāk iemesli. Tā, piemēram, Latvijas degvielas tirgotāja asociācija skaidro, ka cenu kāpumu vēl aizvien ietekmē nepietiekamais naftas produktu piedāvājums ekonomikai atveseļojoties pēc COVID-19 pandēmijas. Liela ietekme ir arī vispārējiem energoresursu cenu kāpumam, taču vislielākā loma šoreiz ir ģeopolitikai. Šī nestabilitāte medijos tātad publikai pasniegtie kāda draudi iespējamos vairākos virzienos, tā skaitā skatot arī mūsu valstis. Šī eskalācija noteikti iespaido biržas cenu. Biržas cena ir sarežģīts mehanisms, kurā tiek ļoti sarežģīts algoritms, bet viens no elementiem ir šī nestabilitāte. Tas ir arī galvenais iemesls. Tikko šī nestabilitāte būs atrisināta ar kādām no vienošanām, kuras paredzētas nākotnē, piemēram, tuvākā mēneša laikā, naftas cenu kāpums mainīsies. Es domāju, ka viņš nobremzēsies un apmēram tādā līmenī, kāds viņš ir, viņš arī turēsies līdz vasarai.